Pirmais Laima Randevu festivāla vakars tika veltīts Ukrainai un tās tautai. Šausmīgi. Šis laiks ir šausmīgs. Mēs turpinām cīnīties par mieru, par savām tiesībām uz brīvību. Tas ir prātam neiedomājami, ka Eiropas vidū var būt karš 21. Gadsimtā. Bet es esmu pateicīga par palīdzību, ko mums sniedz ne tikai Eiropas valstis, bet visa pasaule. Pirmajā dienā skatītāju rindās atradās arī Alla Pugačova. Festivāls norisinās 3 dienas un tajā piedalījās 45 mākslinieki no 14 dažādām valstīm. Uz vienas skatuves bija gan pasaules zvaigznes, gan jauni talanti un iemīļoti pašmāju dziedātāji. Katru reizi, kad mēs atgriežamies šajā vietā, tas ir kā pirmo reizi. Mums vienmēr ir prieks par visu. Brīnišķīgi cilvēki. Labākais ēdiens, manuprāt, ir tieši šeit. Mēs lieliski pavadām laiku. Festivāla saimniece Laima Vaikule ik gadu sarūpē skatītājiem dažādus duetus, parādot, ka mūzikai nav robežu un tautības. Varbūt mūsu cilvēki zālē esošie nesapratīs līdz galam vai nespēs pieņemt vai nesapratīs, kāpēc viņš ir apģērbts tā. Es speciāli aizgāju zāli un paskatījos, kad viņš izpildīja Eirovīzijas uzvarētāju dziesmu. Tur pieauguši vīrieši ar sievām kopā vienkārši dziedāja līdz kā. Ir ritīgi forši, ka arī no šīs publikas, kas nāk uz šo festivālu, ka viņi tiešām arī mūs atbalsta. Katrs cilvēks, kas uzstājas uz skatuves, viņiem ir kaut kāda spēcīga enerģija. Kam vairāk, kam mazāk. Un tāpēc, laikam, tas notiek vispār, iedomājoties, 3 stundas koncerts, un cilvēki visi sēž zālē, neko viens negrib iet projām. Šodien ir noslēdzošā festivāla diena, kurā uzstāsies mākslinieki no Francijas, Gruzijas, Polijas un, protams, visiem zināmi Latvijas izpildītāji. Solās, ka vētra būs ne tikai Rīgas un Jūrmalas ielās, bet arī Dzinturu koncertzālē. Ēvalds Dukls, Kārlis Kempels, Arciums Kočirans, Latvijas televīzija.